No 15. līdz 20. jūnijam Daugavpils svinēs 746. dzimšanas dienu. Šoreiz pilsētas svētku devīze būs kopīga valoda – meklēt, radīt, runāt. Ievērojot drošības prasības, pilsētas iedzīvotāji un viesi varēs baudīt plašu un daudzveidīgu izklaides programmu. Kā tas tradicionāli ierasts, vispirms svētki ienāks Daugavpils mikrorajonos. 15. un 16. jūnijā pagalmos skanēs pilsētas ritmi pūtēja orkestra Daugava izpildījumā. Savukārt piekdienu rosība ienāks pilsētas centrā. Visas dienas garumā apmeklētājiem viesmīlīgi vērs durvis novadpētniecības un mākslas muzejs, kuru ekspozīcijas un izstādes par godu svētkiem būs skatāmas bez maksas arī 19. un 20. jūnijā. Pulksten 4. pēcpusdienā sāks darboties ārā kafejnīcas Dubrovina parkā. Visu svētku nedēļas nogali te varēs baudīt nevien dažādus gardumus, bet arī romantiskas pastaigas mūzikas skaņu pavadījumā, ik pa laikam vērojot talentīgo skatos mākslinieku sniegumu un satiekot dzīvās skulptūras dejotājas dažādu gadsimtu tērpos, kā arī piedzīvojot daudzas citus interesantus pārsteigumus. Mūzikas burvība piekdienas un sestdienas vakaros, kā arī svētdienas dienā pārņems arī Andreja Pumpura skvēru un vienības laukumu. Daugavpilī šis nav jubilējas gads, taču vairākas nozīmīgas jubilējas šogad saistītas ar transporta nozeju, kurai bijusi liela vēsturiska loma pilsētas attīstībā. Daugavpils ir atklāta visam jauniem, tāpēc šogad daugavpiliešiem tiek piedāvāts iepazīt līdz šim mūsu pusē mazāk izplatīto un varētu teikt eksotisko transporta veidu, kas ļauj baudīt krāšņos dabas skatus no putna lidojumu. Sākot ar piekdienas vakaru, katru dienu līdz pat svētdienai būs iespējams vērot gaisa balonu lidojumus. Vakara lidojumi ieplānoti uz pulksten 8. piekdienas sestdienu, rītos pulksten 5. sestdienas svētdienu. Pacelšanās pie Daugavpils universitātes jaunā korpusa parādes ielā 1. Tepat, kā arī pie Nikolai vārtiem Daugavpils cietoksnī, piekdien no pulksten 11. līdz pusnaktī varēs aplūkot spīdošus gaisa balonus. Piekdienas un sestdienas vakaru noslēgumā no pulksten 11. līdz pusnaktī aiz Daugavpils universitātes būs vērojama muzikālo strūklaku instalācija. Sestdien šo krāšņo skatu papildinās arī gaisa balona degļa šovs. 19. jūnijā papildus balonu lidojumiem un aktivitātēm pilsētas parkos, skvēros un centrālajā laukumā norisināsies svētku tirdziņš Rīgas ielā un krāmu tirdziņš cietoksnī. Savukārt pievakarē Saules skolas pagalmā izskanēts Daugavpils simfonietas un Saules skolas sveiciens Daugavpilī dzimšanas dienā. Svētdien pulksten 11.30 sāksies Daugavpils cietokšņa iesvētīšanas 188. gada dienai veltīts pasākums. No pulksten 12. līdz pusdiviem pēcpusdienā aiz Daugavpils universitātes būs vērojami izpleķņlecēju paraugu demonstrējumi. Savukārt dienas izskaņā retro noskaņas pārņems līkteņu pie Daugavu, kur varēs vērot muzikālo kuģīti. Visas nedēļas garumā norisināsies Daugavpils ģimenes sporta festivāls. Durvis apmeklētājiem vērs arī kultūras iestādes. Pilna pasākumu programma atrodama pašvaldības vietnē Daugavpils LV. Līdz 13. jūnijam ik viens var pagūt iesūtīt savu apsveikumu pilsētī, kas tiks publicēts Daugavpils pilsētas Facebook lapā vai parādīsies Rīgas ielas digitālajos stendos. Svētku apmeklētājus aicina baudīt laiku atbildīgi ievērojot valstī noteiktās epidemioloģiskās drošības noteikumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.